Mums ir viesi no Prēļiem. Zemesargu ģimene, Aleksandrs, Sofija un Līga Gžibovski. Labvakar! Labvakar! Es sākšu ar ģimenes galvu. Kādas ir sajūtas šodien, 2023. Gada 11. novembrī? Nu, sajūtas tiešām ir fantastiskas, jo kā 11. novembrī mēs ar savu ģimeni esam pirmo reizi un svinam šo Lāčplēšu dienu tieši šeit Rīgā. Pirmo reizi Rīgā? Tieši tā. Sofija? Jā, šī ir īpaša diena arī tādā ziņā, ka šis ir pirmais gads, kad mēs visi trīs esam zemesardzē. Un tas piešķir šai dienai vēl lielāku patriotisma izjūtu. Man arī noteikti šī diena ir ļoti īpaša, jo tā ir pirmā reize mēs Rīgā pie degošos vecīšu liesmiņu sienas. Un esam Latvijas sirdī Rīgā. Ko es gribēju vaicāt, un es šķiet jūti jau, ka es tūlīt nedaudz tikšu pamatīgi labots, jo nākot uz sarunu ar jums man bija tāds zināms priekšstats, tātad abi vecāki, meita, Sofija, visi trīs zemesardzē, un gribēju vaicāt, nu kāda tā sanāca, ka Sofijai laikam bija jāsako vecāku pēdās, bet cik es saprotu, negluži, ja? Jā, viss sākās jau 9. Klasē, kad man tā kā ieinteresēja tas, skolu bija paaicināti zemesargi, kuri pastāstīja par šo te iespēju, un tas vairāk manī mudināja to patriotisma garu un arī atbildības sajūtu par to, ka man tas ir pienākums īstenībā stāties zemesardzē un krīzes situācijā būt spējīgai aizsargāt savus vecākus un arī nākotnē savus bērnus. Un tāpēc arī kā savā ziņā es arī rosināju vecākiem to sajūtu, ka viņiem arī jāsako man. Un tad jā, mamma iestājās un pēc tam arī tētis. No meitas tāda rosinājums? Jā, īstenībā tas ir mans sapņu piepildījums, jo pēc vidusskolas arī vēlējos iestāties aizsardzības akadēmijā, bet iestājos citur. Kļuvāt par mūzikas skolotāju? Tieši tā, kļuvu par mūzikas skolotāju, bet ir jātic un jācer un sapņu piepildās. Un tagad esmu ierindinieks zemesardze. Aleksandri, kas ir jūsu ikdiena un kāda bija jūsu motivācija iestāties zemesardzē? Meitas pamudinājums? Nē, protams, pirmā motivācija ir aizstāvēt dzimteni, skatoties, kas notiek pasaulē. Es domāju, katram, kurš spējīgs cilvēks, būtu jābūt tautas patriotam un jāaizstāv sava dzimteni. Neatkarīgi, vai tu esi vājš vai spēcīgs cilvēks, bet katrā cilvēkā jābūt dzimtenes mīlestībai un Latvijas tautas patriotam. Jūs jau minējāt situāciju pasaulē. Kāds šodien būtu jūsu novēlējums visai latviešu tautai, visai Latvijas tautai Lāčplēšu dienā? Pats galvenais uzskatu, lai virs Latvijas debesīm vienmēr būtu miers, lai nebūtu kara, bet ja viņš tāds notiks, tad mums būs jāizstāv sava Latvija, neskatoties, kas mums pretī stāsies un kas uzbruks mūsu zemē. Lāčplēšu spēku, laimdotas gudrību un pats galvenais saules mūžu Latvijai. Mans novēlējums Latvijai, Latgalei un īpaši Prēļu novadām, lai katrā mājā mēs iedegtu svecītes liesmu. Lai tā svecītes liesma pasargā mūs, dod siltumu un dod arī spēku. Iet uz priekšu, ticēt labajam, un tad, ja ir ticība, ja ir Dievs sirdī, tad viss būs labi, ir jātic. Paldies jums liels zemesargu ģimeni no Prēļu puses, Gžibovski. Liels jums paldies un priecīgi šos svētkus un arī priecīgi gaidāmo Latvijas 105. Dzimšanas dienu.